Labdien! Dievs ir mīlestība. Viņš ir radījis mūs pēc sava tēla un līdzības. Viņš var runāt. Viņš ir tas, kurš vēlas, lai cilvēks zin viņa balsi. Un šī balss bija tā, kura arī sauca mūs, kad mēs vēl nepazinām viņu. Viņa sauca dažādā veidā, viņš centās uzrunāt mūs, lai mēs sadzirdam viņa balsi. Un kā atklāsmes grāmatā rakstīts 3:20, ka redze, es stāvu pie durvīm un klaudzinu, un ja kas dzird manu balsi un durvis atdara, es iešu pie viņa un turēšu ar viņu mielastu. Tātad kungs klauvē. Un mūsu dzīvē, kad mēs vēl nebijām ar Jēzu, kad mēs vēl nebijām atzimuši no Dieva gara, bija šie klauvieni. Kādā veidā Dievs klauvēja? Protams, viņš rādīja dabu. Viņš rādīja šo te varenību, kuru viņš ir radījis cilvēku. Un, protams, bija tādas domas, ka tas nevarēja vienkārši rasties pats pa sevi, ka ir noteikti radītājs. Vēl Dievs rādīja, kaut kādas zīmes bija. Līdzīgi kā Jēzus, ka viņš mira, arī virsnieks ieraudzīja, ka bija zemestrīce, ka bija aptumšojums no 6. Līdz 9. Stundai. Un viņš ieraugot visu šās te zīmes, kad arī prieškars pārplīs, ka notika arī šī te klinšu šķelšanās, un viņš teica, ka patiesi viņš bija Dieva dēls. Kādas mūsu dzīvē bija zīmes, ka tiešām Jēzus ir dzīves, ka ir Dieva roka, kura šodien mūs sarga, bija avārijas. Un bija tādas avārijas, kurās tiešām mēs redzējām, ka bija jāaiziet bojā, bet Dievs pasargāja slīkām, nenoslīkām. Elektrības sita, nenosita, palikām dzīvi un daudz, daudz tādas lietas, pa kurām mēs tiešām katrs laikam varam liecināt un teikt, ka Dievs mani pasargāja. Kāpēc Dievs sargāja? Kāpēc Dievs tādā veidā runāja, ka es tevi mīlu, es tevi gaidu, es klauvēju pie tavas sirds, tāpēc, ka es negribu, lai tu aizēji uz elli. Tāpēc es tev vēl dodu iespēju sadzirdēt manu balsi. Un es klauvēju, tas ir vienreiz, divreiz, trīsreiz. Protams, viņš ne mūžīgi klauvēs, bet viņš gaida, viņš ir ilgcietīgs. Un viņš gaida, ka tu atvērsi viņam savu sirdi un viņu ielaidīsi. Dievs runā pat ar parastu balsi. Var cilvēks dzirdēt viņa balsi. Man ir draugs Aleko, laikam Gvenda tāds ir dzirdēts arī Kristīgajā radio. Un viņš saka, es, kad braucu pirmo reizi uz draudzi, un, protams, Sātans negribēja atlaist šo te kalpu, kurš kalpoja uz Sātana gribu. Un viņš saka, ka mēs braucām uz dievkalpojumu, mēs sākām strīdēties transportā. Un tā sastrīdējāmies, ka es izkāpu ātrāk un neaizgāju kopā ar sievu uz draudzi uzreiz. Bet es domāju, mazliet tā kā vajag atveisināties, un viņš gāja pāri VEF tiltam. Un kad viņš gāja, tā bija svētdienas diena, viņš pirms nebija dzēris un ne vakar, ne vēl iepriekš kādu dienu, bet viņš saka, es dienas laikā es dzirdēju balsi, viņu runā uz mani, Aleko, Aleko, ko tu ej Sātanu priecēt, ej uz Dievnam un mani priecē. Viņš saka, es to balsi sadzirdēju un, protams, es apgriezos un es gāju atpakaļ un gāju uz dievkalpojumu. Un tur arī Dievs pieskārās, Dievs tālāk vadīja viņu un šodien viņš kalpo tam kungam. Dievs var runāt arī caur sapņiem. Un mēs zinām, ka šodien no musulmaņiem ir daudz atgriezt tieši caur sapņiem. Dievs Jēzus Kristus atnāk sapnī un atklāja sevi, ka viņš ir patiesais Dievs, ka ir jāsako Jēzum, ka caur viņu mēs varam iegūt glābšanu. Tātad sapnī Dievs uzrunājas. Man arī Rīgas draudzē ir draugs, kurš stāstīja, ka viņš bija neticīgs. Dievs arī uz viņu runāja. Viņš saka, es redzu sapnī rindu, kura iet uz tādu bezdibeni. Viņa krīt un iekrīt tur ugunī. Viņš saka, es skatos tanī rindā. Daudz, daudz cilvēku. Viņi iet uz turien un tā visi iet tā kā bojā. Visi. Un viņš saka, es tā ieskatījos un es redzu, ka arī es tur esmu. Bet roka no augšienas mani paņēma no tās rindas prom. Un viņš saka, un pēc īsa brīža Dievs mani uzrunāja caur savu vārdu, un es biju uzaicināts uz draudzi, un es pieņēmu Jēzus Kristu. Viņš saka, tas sapnis, viņš arī stipri runāja uz mani dzīvi, ka mani kungs paņēma, un viņš mani glāba. Dievs, viņš šodien ir tas, kurš runā arī caur dziesmām. Viens brālis saka, es atnācu uz dievkalpumu, es tieši svētrunās, es nesadzirdēju Dieva balsi, bet kad sāka skanēt dziesma,
Un tā dziesma bija par Kristu, par viņa ciešanām. Viņš uzrunāja Dievs man caur šo dziesmu, un es izgāju uz grēksūdzi. Dievs runā arī, protams, caur svētrunu, caur dievvārdu. Un šis dievvārds, viņš parasti ir adresēts konkrēti uz cilvēku. Un arī man ir vēl viens piemērs. Brālis atnāca uz dievkalpojumu, viņa sievu uzaicināja jau ticīgā. Un, kad viņš klausījās svētrunu, viņa Dievs pilnīgi tā runā uz viņu, bet viņam sākumā likās, ka noteikti viņa sieva visu ir pastāstījusi mācītājiem, ka viņš tagad runā pilnībā par viņa dzīvi. Un tas, zini, tas arī viņa ļoti stipri skāri, jo viņš uznāja, ka viņa neko nav teikusi mācītājiem. Un tas ir Dievs, kurš šodien runā un aicina, lai viņš ir attiecībās ar viņu. Dievs runā caur savu vārdu, un tāpēc laikam tas ir tas stiprākais, kurš šodien arī spēja sagraut šo te klinti, mūsu sirds klinti, kura ir tik cieta, kura ir tāda, kuru nekādīgi nevar izkustināt kā tikai ar Dievu vārdu. Un tāpēc šodien es gribētu runāt par Dievu balsi. Par Dievu balsi mums, cilvēkiem, kuri jau esam ticīgi. Ja tu vēl neesi pieņēmis Jēzus Kristu, ja tu tagad klausies šo te, es domāju, ne svētru, ne sprediķi, bet tā, lai ir tā kā saruna, lai tas ir kaut kas praktisks priekš mūsu dzīves, tad kas ir ļoti svarīgi? Bībelē teikts tā, ka tu sadzirdi viņa balsi, neapcietini savu sirdi tai dienā, neapcietini. Tātad, ja Dievs runā, dari šos te soļus. Tātad, kas tev pirmais ir jāizdara? Jāpasaka, Jēzu Kristu, es tev ļoti lūdzu, piedod man manus grēkus. Es tev ļoti lūdzu, Jēzu Kristu, ienāc manā sirdī. Es gribu būt attiecībās ar tevi. Es negribu būt akls un negribu būt kurls, bet es gribu, lai tu runā uz manu dzīvi, jo tu mani mīli. Un tavu balsi, viņa ir vienmēr kā tēva balsi, kura ieteiks tikai pašu labāko priekš dēla. Viņa dos padomu, viņa dos atbildi, un tiešām es nekad nepalikšu kaunā. Tāpēc izdari šo te lēmumu jau šodien, jau tagad pat, piesaucot viņa vārdu un pasakot, Jēzu Kristu, piedod man manus grēkus, ienāc manā sirdī. Ja tu esi jau ieaicinājis kungu Jēzu savā sirdī, ja tu esi ticīgs, tu tici Dievam, tu tici viņa vārdam, un tu ej uz dievkalpojumiem. Vai vēl kaut kas ir vajadzīgs? Protams, ir vajadzīgs. Ir jāzina tā kunga balss. Tātad es nevienkārši sakoju mācītājiem, tātad tā saka mūsu konfesija, tā rakstīts ir kaut kādā grāmatā. Man ir konkrēti jāzina tā kunga balss, tātad Dievs, viņš atdzemdināja manu garu. Kāpēc es piedzimu no augšienes? Tāpēc, lai dzirdētu viņa balsi, arī Jāņa 8. Nodaļā 47. Pantā rakstīts, kas no Dieva ir, dzird Dieva vārdus. Tāpēc jūs nedzirdat, ka neesat no Dieva. Tātad, kurš var dzirdēt Dieva balsi, kurš var būt šais attiecībās un saklausīt, ko Dievs saka, tie, kas ir no Dieva piedzimuši. Tātad, es esmu piedzimis no augšienes, mans gars ir atdzīvojies, un tagad es esmu jauns radījums Kristu Jēzu. Tātad, Dievs ir to izdarījis, lai viņš varētu runāt uz manu garu, lai es varētu viņu sadzirdēt, lai es varētu reaģēt, un tāpēc faktiski, kad mēs lūdzam, kas ir svarīgāk, ka es Dievam saku, vai kad Dievs uz mani runā lūkšanas laikā. Protams, lūkšana tas ir nevis monologs, bet tas ir dialogs. Bet tomēr šai dialogu ir svarīgāk, lai mēs varam pateikt, kungs runā, jo tavs kalps klausās, kā teica Samuels. Tāpēc šodien, lai kungs palīdz mums arī izprast šos te vārds, kas rakstīti Jāņa evaņģīlijā 10. Nodaļā no 1. Līdz 6. Pāntam. Te ir rakstīts tā, patiesi es jums saku, kas neiet pa durvīm, ja es saku, avju kūtī, bet citur kāp iekšā ir zaglis un laupītājs, bet kas iet pa durvīm ir avju gans. Viņam durvju sargs atver. Kas ir durvju sargs, kurš atver? Tie ir sārgi šodien draudzē, ir mācītāji. Un tāpēc šodien mums jāzina, ko mēs ielaižam, kādu mācību mēs ielaižam, kādu balsi mēs ielaižam, kādu garu mēs ielaižam, ļaujam darboties. Tāpēc mums ir jābūt tiem sargiem, kuri paši zin kunga balsi, kā arī eņģelim. Faktiski, kad mēs lasām par to,
kā es stāvu pie durvuma un klauzinu, tur, ja tā dziļāk ņemam, tad tur ir rakstīts draudze, rakstīts ir eņģelim, ka es esmu palicis ārpus durvīm, un tagad es gribu, lai tu saklausi manu balsi. Tāpēc šeit, redzi, ir teiks tā, ka es pazīstu, ka tas ir kunga balss, un tāpēc es ļauju, lai tas skan šodien, lai draudze ir no kunga balss vadīta. Un tāpēc šeit rakstīts, ka viņam durju sargs atver, un avis klausa viņa balsi, un viņš savus avis sauc vārdā, un izved tās ārā. Kad viņš visas savas avis izlaidis ārā, viņš pats iet tām pa priekšu, un avis viņam seko, jo tās pazīst viņa balsi. Tātad klausa viņa balsi, viņam seko, kāpēc? Tāpēc, ka pazīst viņa balsi. Ir tūkstots šodien balsis dažādas. Ir miesas balss, ir šodien cilvēciskās balss apkārt, ir šodien ienaidnieka balss, kura arī šodien čukst un grib runāt un grib mūs vadīt, jo, zini, viss notiek no balss dzirdēšanas. Tātad, ko tu šodien klausi? Ja tu klausi miesas balsi, tu būsi miesisks. Ja tu šodien klausi ienaidnieka balsi, tu darīsi viņa prātu. Nevēl traktīs Jāņa 8.44, ka jūs esat no sava tēva vēlna un jūs gribat piepildīt viņa kārības. Viņš nav pastāvējis patiesībā, jo patiesības nav viņā. Melus runādams, viņš runā pēc savas dabas, jo viņš ir melis un melu tēvs. Tad cilvēki gribēja piepildīt viņa kārības. Kāpēc? Tāpēc, ka melus runādams. Kam viņš tos melus runā? Kam viņš cenšas šos melus uzsiet un pārliecināt? Jo viņš runā. Protams, viņš grib pārliecināt cilvēkus, un viņš grib pārliecināt arī Dieva bērns, ja mēs dodam šim ienaidniekam vietu. Tāpēc mums ir jāzina mūsu kunga balss, lai varētu viņam sekot, lai varētu iet pa viņa pēdām, lai varētu iet pa šauro ceļu, lai varētu atrast šo ceļu. Rakstīts, ka nedaudz atrod šo te ceļu, šauro. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, es atradu Dieva gribu. Es esmu šais Dievas gribas centrā. Es zinu, mana kunga balss, ka tā saka tas kungs. Kā viņš šodien saka? Protams, kur es viņa balss šodien varu sadzirdēt? Es viņu varu sadzirdēt draudzēs, kad skan Dievu vārds, kad tiek sludināta patiesība no Dieva vārda. Tātad es nevienkārši dzirdu burtu, kurš skan, bet es dzirdu caur šiem te rakstiem, ko kungs šodien saka kā atklāsme. Tātad Dievs uzrunā. Ziniet, kur vislabākā ir svētruna mūsu dzīvē, kuru mēs esam dzirdējuši? Tā ir tā svētruna, nevis kura skaisti bija ar labiem piemēriem, ar punktiem un zemtekstiem kaut kādiem. Nē, bet tā svētruna, kura uzrunāja manu sirdi, kura skāra manu sirdi, kura atnesa man grēksūdzes, pēc svētrunas raudājas, lūdzu piedošanu un atnesa arī pārmaiņas manā dzīvē. Tāpēc redzi, šeit, kad mēs lasām Jāņa 10. Nodaļā, te ir teikts tālāk, ka svešam turpretim tās nesekos, bet bēgs no tā, jo viņas nepazīst svešinieku balsi. Tātad, ja ir kaut kas pret tā kunga mācībai, tad es zinu, ka tā mans kungs nerunā. Viņš tā nesaka. Tā nav viņa balss. Tātad Sātans var imitēt. Viņš var kaut ko ļoti līdzīgi, kā viņš piestājās pie Jēzus Kristus un viņu kārdināja pat ar Dievu vārdu. Bet tu zini, ka tu esi savienots ar to kungu, tad tu vari teikt, bet arī ir rakstīts, ir sacīts. Tātad tas kungs, viņš tev dos vēl dziļāk, vēl citu rakstuvietu, un tieši tā būs rakstuvieta, kura atmaskos, kura nedos tev iet un būt vilinātam no Sātana. Un 6. Pantā rakstīs šo līdzību, ja es tiem stāstīju, bet tie nesaprata, ko tas nozīmē, ko viņš uz tiem runāja. Ko tas nozīmē šodien priekš mums? Tas nozīmē, ka ja es sekoju manam kungam, tad es būšu tur, kur ir mans kungs. Tātad arī 27. Pantā rakstīts, manas avis dzird manu balsi, es tās pazīstu, un viņas man seko. Un 28. Pantā, un es tām dodu mūžīgo dzīvību, un viņas ne mūžam neies bojā, un neviens tās neizraus no manas rokas. Tātad mēs paliekam ar mūsu kungu Jēzu Kristu. Tātad
Kāpēc jādzird Dieva balss? Ko vēl tas nesīs manā dzīvē? Kādi būs augi? Kādas būs svētības? Tu zini, es Dievu visu laiku lūdzu, kungs, es ļoti gribu dzirdēt tavu balsi. Kungs mans, es gribu tāpēc, ka es gribu piepildīt 100% tavu plānu. Es negribu dzīvot vienkārši pēc miesas prāta. Es gribu, kungs mans, lai manā dzīvē viss ir no tevis. Protams, es runāju par tām galvenajām lietām. Kas ir šodien galvenais? Tad es gribu, Dievs mans, lai tas dzīves draugs, kuru tu man dzīvē sūtīs, lai viņš ir no tevis. Tā ir mana sieva. Es ļoti lūdzu, Dievs mans, lai tiešām tas ir tas cilvēks, kurš palīdzēs man iet un darīt tavu prātu. Vēl, kungs mans, es gribu būt tai kalpošanā, uz kuru tu man esi aicinājis. Kungs, es negribu vienkārši kaut ko darīt priekš tevis. Es negribu, kā varētu teikt tā, tev, Dievs mans dārgais, kaut ko darīt. Ja? Dievs, viņš saka, ka man viss ir. Tāpēc Dievs saka, tu tu sevi man atdod kā trauku, un lai es varu tā kā caur tevi, tā kā caur kanālu darīt. Tātad es būšu tas, kurš kalpošu. Es būšu tas, Dievs saka, kurš darīšu labus darbus caur tevi, pamudinot tevi, dodot tevi visu nepieciešamu. Tāpēc bez Dieva balss es nevarēšu to paveikt. Tātad mēs šodien sakam, man vajag darbu, man vajag pat sievu, man vajag vēl kaut kādas lietas. Un tu zini, kas ir svarīgi, lai tas viss būtu. Man vajag, kungs mans, sadzirdēt, ko tu saki. Un tu zini, Dievs viņš uzrunās, ja mēs meklēsim, ja mēs gribēsim. Jo daudz ir tādi, kuri kaut kas notiek, Dievs, kur tu biji? Kāpēc tu man tagad nepalīdzēji? Tu redzi, kādās grūtībās es biju. Mans bizness sabruka. Pagad Dievs jautā vispār šis bizness, kad tu viņu sāk, tu vispār runāji ar mani? Tu jautāji, vai es gribu, lai tu eji šo te ceļu? Kāpēc tu tagad, kad ir kaut kāda neveiks, kaut kāda neizdošanās, tu tagad saki, Dievs, kur tu biji? Tātad Dievs saka, kur tu biji, kad tu to sāki? Tu vienkārši teici, redzi, Dievs, es esmu izvēlējis, nu tagad svētī to. Tātad Dievs viņš svētī, kad mēs ejam pa viņa ceļu, ka mēs pieņemam tās lietas, kas ir no viņa nākušas. Un ja šodien esmu cilvēks, kurš dzirdu Dieva balsi, 119. psalmā ir aprastīts vēl šīs te labās svētības, kuras mums ir dots. Un te redzi jau no paša sākuma, mēs redzam, ko dot dzirdēšana Dieva balss. Rakstīts 28. pantā, 119. psalmā, mana dvēsele skumst asarās, stiprini mani ar savu vārdu. Tātad Dieva vārds, viņš stiprina manu iekšējo cilvēku. Kad es dzirdu viņa balss, kad es lasu Dieva vārdu, un man vajadzīgs ir ticības stiprinājums. Daudz saka, man ir slikta ar ticību. Paga, vai tu šodien lasi Dievu vārdu, vai tu centies, lai Dievs šodien runā un lai Dievs šodien vada tavu dzīvi, tātad mēs lasam Dievu vārdu un Dievs caur šo te vārdu viņš mums sūta šo te remu, šo te atklāsmi uz manu dzīvi, uz manu situāciju. Tālāk rakstīts 49. pantā un 50. Piemini vārdu, ko tu esi teicis savam kalpam un uz ko tu man ļāvi cerēt. Tā ir mana iepriece manās bēdās, jo tavs vārds mani atspirdzina. Tātad te ir atkal, kungs ir kaut ko teicis uz manu dzīvi, un es šodien lieku savu cerību uz to vārdu. Tātad man kungs teica uz manu situāciju, nebaidies, Andri, es būšu ar tevi, es tevi nepametīšu. Tā kā es varu šodien teikt, ko izdarīs man cilvēks, tas kungs ir ar mani. Un kad man ir šis vārds kā iedrošinājums, tātad Dievs man teica, Dievs man kaut ko apsolīja. Varbūt nāks dzīvē kaut kādi pārbaudījumi. Un zini, kad būs šie te pārbaudījumi, kāpēc es varēšu nostāvēt? Pat varbūt, kad es būšu nošaubīts, bet tomēr es nostāšu, tomēr es sakošu manam kungam, es neatkāpšos. Te rakstīs 50. pantā, tā ir mana iepriece. Tātad būs grūti, būs smagi, bet kas tavu sirdi tik un tā priecēs? Tā kunga vārds, to, ko viņš jau iepriekš ir teicis. Viņš zināja, ka tu šai situācijā būsi. Viņš jau uzrunāja tavu sirdi. Un tāpēc te rakstīts tālāk, tā ir mana iepriece manās bēdās, jo tavs vārds mani atspirdzina. Tāpēc mēs varam būt svaigi, mēs nenovīstam, mēs esam spirgti, mēs esam dzīvi, mēs esam gatavi kalpot tam kungam. Un tālāk vēl ir rakstīts 93. pantā, tavas pavēles es neaizmirsīšu ne mūžam, jo ar tām tu mani stiprini
nomierināja un no jauna atdzīvināja. Dieva atklāsmes viņas paliek mūsu dzīvē. Viņas dod mums spēku, un te ir rakstīts, ka tu mani stiprināji. Tātad es savu spēku stiprinu, savu iekšējo garīgo cilvēku ar šo te vārdu. Tātad mani, kā teikt, garīgie muskuļi, lai es varētu pārvarēt, lai es varētu uzvarēt šo te smagumu, lai es viņu varētu pacelt tā kunga vārdā un nomest malā un iet tālāk. Ir vajadzīgs šis te vārds no tā kunga rakstīs tālāk un no jauna atdzīvināja. Tad ienāk jauna dzīvība, ienāk jauns spēks. Kāpēc? Tāpēc, ka tas kungs bija runājis. Manā dzīvē bija grūtas situācijas un man vajadzīgi bija atbilde. Es viņu meklēju 2 gadus. Es lasīju Dievu vārdu, es lūdzu un tu zini, tas kungs deva man atbildi. Dievs atbildēja man vienreiz, un tu zini, kā Jēzus bieži vien teica, patiesi, patiesi, ja? Viņš tā kā taisi uzsvaru. Tas kungs man uzreiz nākošajā dienā atkal uzrunāja manā problēmā, kuru man bija, un tas mezgas, kas bija sasiets, viņš man atsējās, un manā vienkārši sirdī tiešām atnāca šī te dzīvība, šis te stiprinājums. Un tālāk 100. Pāns rakstīts, es esmu gudrāks nekā vecie, jo es turu tavas pavēles. Tātad cilvēki, kuri no tā kunga mutes dzird Dievu vārdu, tātad Dieva mute runā arī caur svētiem rakstu, un tas ir pamatā, kas mums šodien ir jādzird, jo ir tāda bīstamība, cilvēki saka, nu tagad mēs dzirdam Dievu balsi, Bībele vairs nav vajadzīga, liekam viņu malā, tagad sēdēsim un klausīsim, ko tad Dievs mums teiks. Tas ir bīstama mācība, tātad mēs no šīta vārda, kā pat laban piedzimuši bērni, mēs augam un mēs topam glābt. Tātad Dievs runā pēc šīta vārda, tātad, ko mēs lasam. Un ja mēs dzirdam kaut kādu balsu, kura nerunā kā šis vārds, un liekas, viņa tik pat eņģeles var atnākt un sākt runāt, jā, vēl atnākt kaut kāda parādība, tātad jāmet tas malā. Tātad visu mēs filtrējam saskaņā ar Dievu vārdu. Bet, kad mēs pieņemam šo te vārdu, Dievs mums runā, kādu mēs paliekam? Mēs paliekam gudri, mēs paliekam stipri, mēs paliekam tie, kuri zinām, kā rīkoties. Un arī tālāk rakstīt 105. Pantā, tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums uz maniem ceļiem. Es eju droši uz priekšu, kāpēc tavs vārds ir mans šis te kāju spīdeklis un gaišums. Tātad man ir gaiši. Es eju tā kā dienā. Es nebaidos, ka es kaut kur klupšu, kāpēc Dievs ir runājis uz manu dzīvi. Viņš man ir atklājis savu gribu. Es nebaidos, vai es pareizi virzos dzīvē, vai nepareizi. Man var kāds satikt šai ceļā un sākt šaubīt un teikt, tu zini, ka tu eji nepareizā virzienā. Nē, Dievs man ir atklājis. Es redzu, uz kurien es eju. Jēzus bija tāds. Viņš zināja, uz kurien viņš iet. Un tad, kad Pēters viņu gribēja apstādināt, viņš teica, atkāpies no manas sāta. Viņš gāja uz Golgātu, viņš redzēja to. Viņš staigāja kā dienā un viņš zināja tā kunga sava tēva prātu. Un 133. Pānta rakstīts, stiprini manus soļus ar tavu vārdu, lai ļaunums nevalda pār mani. Tātad, kad es esmu Dievu vārdā, šis te ļaunums viņš nepielīp. Tātad, ja arī gribu kaut kāds ļaunums pielikt pie manām rokām, tātad kaut kāda viltība varbūt grib iet manā sirdī, manā prātā grib ienākt kaut kāda tāda pretlikumīga, pret Dievu vārdu doma, tātad, ko Dievs palīdzēs? Viņš palīdzēs, lai šis te ļaunums, viņš nevalda, viņš nepārņem mani. Tātad, lai viņš nepielīp, ziniet, kā arī bija pie kuģiem lipa visādi tur gliemeži un bija pa laikam kuģim jāiepeld ostā un jānotir, jo bija ļoti grūti viņam peldēt uz priekšu. Tu zini, mēs šodien varam virzīties uz priekšu un mēs varam ar vien atbrīvoties no visa liekā tad, kad mēs šodien dzirdam Dievu vārdu. Un tādā veidā mēs nepaliekam smagi, mēs neaizējam pa burbuli, bet mēs varam virzīties uz debesu valstību šo te otro krastu. Tātad, kā tu saproti, ka ļoti ir svarīgi šodien, lai mana aus garīgā ir atvērta, lai es šodien varu dzirdēt tā kunga balsi. No tā ir atkarīga mana dzīvība, manas attiecības ar kungu, ka es
Zinu, ka kungs mans, viņš nav tālu. Tas kungs šodien, viņš uzrunā manu sirdi. Viņš uzrunā caur saviem rakstiem, ka tiešām es redzu, ka mana dzīve mainās, ka es šodien esmu tas, kurš ir līdzīgs kā dēls, kurš ir nācis pie tēva un tēvs šodien runā. Un tu zini, bija Dāvidam arī tāda situācija, ka viņš jūta, ka nu, tagad man ir ļoti vajadzīga tava balss, un kas notiks, ja tu Dievs nerunāsi? 28. psalmā, 1. pāntā ir rakstīts, Dāvida dziesma, tevi es piesaucu, kungs, mana klīns nenovērs klusēdams no manis savu ausi, jo ja tu klusē, tad es kļūstu līdzīgs tiem, kas grimuši kapa bedrē. Tātad, ja tu Dievs klusēsi, ja es nedzirdēšu tevi, tad es kļūšu kā mirons, pēc šiem te vārdiem var saprast. Ir ļoti svarīgi, lai šodien mēs varam dzirdēt tā kunga balsi. Pats Jēzus teica, ka ir rakstīts, Mātei 4.4. Ne no maizes vien būs dzīves cilvēks, bet no ikatra vārda, kas iziet no Dieva mutes. Tātad man ir vajadzīga šī te dzīvība. Es zinu, ka arī 55. Nodaļā Jesajas rakstīts 10. 11. pantā, ka tā kunga vārds, viņš neiziet tāpat. Viņš izdara to, prieš kā viņš ir sūtīts. Tātad pie Dieva šis vārds neatgriež tāpat. Tātad Dievs sūta savu vārdu. Viņš sūta caur saviem kalpiem. Viņš, protams, to visu dara. Viņš runā šodien svētā gara spēkā. Arī Jēzus, ka gāja prom, viņš teica saviem mācekļiem, ka es nākšu pie jums, es jūs neatstāšu bāriņus, es sūtīšu svēto garu aizstāvi. Un viņš mācīs jums visu lietas, jums viņš runās par nākamajām lietām, viņš atgādinās jums. Tātad tas nozīmē, ka svētais gars viņš runās. Viņš atklās un viņš dos šo te dzīvību, ka tiešām mēs nejūtīsimies, ka mēs tagad esam vien, ka mēs esam vienkārši tā kā tuksnesī nomaldījušies. Tas kungs pat ar Izraēla tautu, viņš neatstāja tuksnesī, ka viņš viņus veda. Viņš nāca pie viņš rādīja to, ka es jūs vedu. Un, protams, bija slikti, ka Izraēla tauta teica, mēs negribam dzirdēt. Mūze, ej tu uz kalnu runā un kas būs teiks to, mēs arī centīsimies darīt. Tu zini, slikti, ka es negribu dzirdēt Dieva balsi, ka man ir tā pati labi. Prieš kam sev piepūlē, prieš kam amazums es kaut ko ne to sadzirdēšu. Un tu zini, protams, ir šai lietā risks. Un man daudzreiz jautā arī cilvēki, kuri, Andri, vai tu esi pārliecināts, ka šis darbs ir no tā kunga? Vai tu esi pārliecināts, ka tev vajadzēja Rīgu atstāt un braukt uz Jēkabpili kalpot? Un tu zini, pirms, protams, es lūdzu un es gribēju sadzirdēt Dievs, es gribēju teica, Dievs palīdzi, es gribu rīkoties pēc tavu prātu. Un tu zini, kādā veidā Dievs runāja, Dievs konkrēti, tā kā Nehēmijam teica, ka Dievs ielika manā sirdī. Tu zini, es saprotu, ka tas nav cilvēciskais. Tātad es zināju, ka tie ir upuri, tas ir smagi, bija lietas, kurām bija jāpārkāp pāri. Bet tas kungs aicinā līdzīgi kā Abrahamam. Dievs runāja un teica, izej no savu tēvu nama, tātad izej un dodies. Tātad Dievs uzrunāja, tu zini, viņam nebija šaubas, varbūt es pēc savu prāta, varbūt es kaut ko ne to sadzirdēju, tu zini, ar līdz šai dienai ir tās lietas, par kurām es gavēju. Es teicu, Dievs, tu zini, gavēns, tā ir ļoti liela svētība priekš mums, tātad, kad es tieši pietuvojos kungam, un gavēns, protams, nav vajadzīgs Dievam, bet man, tātad es šodien, kungs, es gribu atteikties no šīs te fiziskās barības. Es tagad pieņemu tavu vārdu. Es gribu, kungs, mans dārgais, dot garam pirmo vietu, un es šodien, kungs, mans gribu līdzīgi kā arī Antiohijā, 13. nodaļa apustoļu darbu grāmatā, tu rakstīsi no pirmā panta, kad draudze gavēja, un viņiem bija vajadzība, lai ir kalpota atdalīt darba, un tad svētais gars uzrunāja, atdaliet man tur Barnabu un Saulu priekš tā darba, uz kuru esmu aicinājis. Tātad, kad es gavēju,
Tā ir tāda īpaša tāda svētība, kad es satojos ar to kumu, kad es izmeklēju savu sirdi, jā, tieši sirdi, jā. Tāpēc arī rakstīts, ka vairāk par visu, kas jāsarga, sargi savu sirdi, jo no turienes izriet šī te dzīvība. Tad nebūs man dzīvības, nebūs man nekādas attiecības ar manu kungu, jo kungs ir dzīvība. Un šīs te dzīvības upes tek tad, kad es esmu attīries, kad nav nekāda aizsprosta. Tātad, kas man traucē dzirdēt Dieva balsi? Protams, tie ir grēki. Protams, tas ir tas, kas šodien vienkārši padara manu aklu, kurlu, augstu. Tie ir elki kaut kādi manā dzīvē, kas ir nostājušies augstāk par manu Dievu. Un tāpēc es šodien palieku augsts. Es vairs nespēju kungu dzirdēt. Man nav laiku uz viņu. Man ir laiks uz kaut ko citu. Un es vienkārši tā kā atraujos no kungu un tagad es pielīpu, tad es nododu savu sirdi. Arī es teicu, ka jūs nevarat kalpot diviem kungiem. Tad, ja es tagad sāku par vienu lietu pilnīgi tā kā degt un es viņu nolieku pirmajā vietā savā dzīvē un ja tas nav Dievs, tad, protams, sanāk tā, ka Dievs viņš nekad, viņš neies, tā kā es arī blakus stāvēšu. Nē, kungs vienmēr saka, ka tu izvēlies, kam kalpot. Vienmēr vecajā derība arī bija teikts, arī Jozuā teica, ka izvēlieties, kam jūs kalposiet, izvēlieties, pietiek klibot uz abiem ceļiem. Un viņš konkrēti teica, ka es un mans nams mēs kalposim tam kungam. Tātad šodien, lai Dievs palīdz, kā arī rakstīts, mēs lasām 115. Psalmā no 4. Līdz 8. Pāntam. Viņu dievekļi ir sudrabs un zelts, tie ir cilvēku roku darināti. Tiem ir mute, bet tie nerunā, tiem ir acis, bet tie neredz, tiem ir ausis, bet tie nedzird, tiem ir deguns, bet tie neko nesauž, tiem ir rokas, bet tās nedarbojas, tiem ir kājas, bet tie nestaigā, to rīkle neizdod skaņas, tādi paši ir arī tie, kas tos darina un kas paļaujas uz tiem. Tātad šeit kungs saka, ka ja šie elki ir tavā dzīvē, šie te augstie elki, ir tas, pie kā tu pavadi laiku, kas tevi priecē vairāk nekā Dievs, kam tu esi nodevis savu sirdi. Tad tu zini, ka tu pats paliec tāds augsts, kā šis te elks. Un tu vairs nevari neredzēt, jo te rakstīts, tādi paši ir arī tie, kas tos darina un kas paļaujas uz tiem. Tātad es no turienes tagad gūstu spēku, gūstu mierinā, man tagad ir nauda, man tagad ir darbs, man tagad ir vīrs, man tagad ir sieva, man tagad ir mans kompīts, beidzot es viņu nopirku, tagad es varu dienām un naktīm pie viņa sēdēt. Sēdēt, protams, ne jau svētrunās, bet citās kaut kādās lietās. Un kas notiek? Protams, tu paliec augsts, protams, tu vairs nedzird no tā kungu balsi. Viņš nerunā. Un faktiski viņš jau aicināja, viņš tev teica, bet tev nav laika, tu esi attālinājis no viņa. Tātad, lai sadzirdētu, ir jābūt tuvībai. Jā, es esmu tālu no Dieva, viss, es nevaru dzirdēt tā kunga balsi. Tāpēc šodien tas kungs saka, ka ir šī te distance. Vēl kas traucē mums sadzirdēt tā kunga balsi, tā ir zūdīšanās. Kad mēs šodien esam tādā momentā, kad kungs tagad runās, kungs ir atnācis, kungs grib runāt uz manu dzīvi. Un zini, tas bija arī Martas un Marijas dzīvē, kad Jēzus Kristus atnāca pie viņām uz mājām. Un tu redzi tagad, Marija, viņa nosēžās pie Jēzus kājām, viņa gribēja, lai kungs runā, un viņa saņēma no kunga atklāsmes. Marta kaut ko pagriezusies ar muguru, viņa kaut ko tur darīja, un, protams, bija tāda zūdīšanās, un viņa nespēja sadzirdēt to, ko Jēzus Kristus teica tai brīdī, ko viņš mācīja. Un šis vārds, viņš bija noteikti arī adresēts ne tikai Marijai, bet arī Martai. Un tu zini, vispār interesanti, kad Dievs runā, kad svētruna skan, Dievs runā dažādi. Tātad šī frāze kaut kāda, vai divas, vai trīs frāze, vai doma, viņa bija adresēta tam cilvēkam, un cilvēks ieraudzīja kaut ko savā dzīvē. Dievs ar to uzrunāja. Cits kaut kas šai svētnā tieši bija tā kā uzsvars priekš cita cilvēka. Un tu zini, Dievs tādā veidā viņš runā. Un tāpēc viena svēta un viena tā kunga runa, viņa spēja uzrunāt, viņa spēja atklāt kaut kādas lietas cilvēka dzīvē.
Un redzi, šai brīdī Marija viņa izvēlējās šo te labāko daļu. Un rakstīts, ka Jēzus Kristus teica, ka šī daļa viņai netiks atņemta. Un pienāca laiks, ka Jēzus ieraudzīja nāk Marija un viņa šo te trauku ar šo te dārgo eļu viņa izlēja uz Jēzus galvu un tādā veidā viņa gatavoja viņu bērēm. Jāņa 12. Nodaļā par to ir rakstīts. Tātad viņa saņēma šo atklāsmi, ka Jēzus Kristus drīzumā viņš būs piesis krustā. Un jāsaka, viņa labu darbu padarījusi pie manis. Tātad tur nebija Martas. Marta nereaģēja, Marta neizdarīja to. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa nebija pie Jēzus, kā viņa nedzirdēja. Viņa neseņēma atklāsmi no tā kunga. Un šodien Dievs viņš atkal mūs māca un saka, ka lai mūsu dzīvē nebūtu kaut kas tāds, kas šodien traucē mums sadzirdēt tā kunga balsi. Man arī bija pavisam nesen, es no tā kunga konkrēti dzirdēju, ka man Dievs uzrunāja. Tas bija tāds brīdis, kad es sāku lasīt Dievu vārdu un te pēkšņi man Dievs sāka runāt par vienu momentu, kurš pavisam nesen bija tajā brīdī noticis. Man konkrēti Dievs uzrunāja, ka man jāpaklausās viena svētruna. Ka tur Dievs runās uz mani, es arī sajūtu, Dievs tur labas lietas tieši, kas man ir vajadzīgs, viņš runāja uz manu sirdi. Bet tad es izlēmu, lai tas sludinātais runā, es ieslēgšu inboxu, es pastīšos, kas tur man ir atnācis kādu vēstu, un es tur sāku skatīties, it kā tā svētruna skan, bet es nodarbojos ar kaut kādām citām lietām. Kaut gan es zināju, ka kungs man konkrēti saka klausies, koncentrējies. Un tad Dievs man uzrunāja un teica, ka ja tu šādā veidā rīkosies, es nevarēšu ar tevi strādāt. Tātad nevarēs manā dzīvē būt rezultāti. Tātad Dievs grib, viņš grib katru dienu runāt, viņš grib pamudināt, viņš grib kaut ko atklāt. Jo no šī vārda mēs dzīvojam arī, mēs lasām par mannu, kura nāca tuksnesī pie Izraela tautas. Tātad šī mannu debesīm krita. Un šo te mannu tas kungs deva uz dienu. Viņi varēja baroties. Un tāpēc šodien mums ir vajadzīgs šī te svaigā balss no tā kunga, ko tas kungs šodien mums saka, viņš mums pavēl, kāds ir tā kunga prāts. Sātans grib novērst mūsu uzmanību no Dieva vārda. Arī bija gadījums Pāvela dzīvē, kad viņš sludināja prokonsulam un bija Elima viņa kalps. Bar Jēzus viņam vēl bija vārds, un viņš gribēja novērst šī prokonsula uzmanību no tā, ko teica apostols Pāvils. Viņš tādī brīdī sludināja par Jēzu Kristu. Un Sātans viņš vienmēr grib izdarīt kaut ko, tā lai novērš šo te uzmanību, jo tad, kad tas kungs runā, viņš runā vissvarīgāko, kas ir tagad tavā dzīvē. Un tāpēc ļoti svarīgi, lai mēs spējam tagad šai brīdī to sadzirdēt. Vēl, kas ir svarīgs mūsu dzīvē, lai nav nocietināšanās. Tātad nav manā dzīvē kaut kas tāds, kas ir apcietinājis manu sirdi. Mātei 13. Nodaļā 14. un 15. Pantā ir rakstīts. Un pie tiem piepildās pravieša Jesajas vārdi, kas saka, ar ausīm jūs dzirdēsiet, bet nesapratīsiet. Skatīdamies jūs skatīsieties, bet neredzēsiet. Jo šo ļaužu sirds ir apcietināta, un viņu ausis ir nedzirdīgas, un savas acis tie ir aizdarījuši, ka tie ar acīm neredz un ar ausīm nedzird, un sirdī nesaprot un neatgriež, ka es tos dziedinātu. Tātad te redzi, te rakstīts, ka šo ļaužu sirds ir apcietināta. Tātad, kad nocietinās sirds, tad ir ausis nedzirdīgas. Kāpēc ir nocietināta? Kāpēc palikusi sirds cieta, akmeņaina? Tāpēc, ka nav atrisināta problēma ar grēku. Tātad Dievs uzrunāja tevi. Viņš tev atklāja, viņš tev pateica, tev ir grēks, bet tu tam pārkāpi pāri. Atkal tev ir grēks, tu tam pārkāpi pāri, un te nāk vakarēdienas, un tu aizej uz vakarēdienu, un tu stiep savu roku, un tu pieņem tā kunga miesu, tu dzer viņa asinis, un tu zini,
Un kas notiek? Tavas sirds nocietinās. Tu esi cilvēks, kurš pārstāj bīties to kungu. Un tādā veidā šie te grēka bliete, viņa tevi noblietē. Tātad tu neesi vairs tā kunga priekšā tāds kā mīksts māls. Tātad tu esi nocietinājis, tu esi izžuvis. Tu esi palicis materiāls, kurš paliek nederīgs. Tāpēc te kungs, viņš ļoti svarīgi, viņš saka, ka es negribu, lai tu nocietini savu sirdi. Es gribu tālāk uz tevi runāt. Arī Jesajas 59. Nodaļā 1. un 2. pāntā ir rakstīts. Redzi, tā kunga roka nebūtu nav par īsu, lai tā nevarētu palīdzēt. Un viņa aus nav tā aizkritusi, kā tā nevarētu dzirdēt. Bet jūsu pārkāpumi jūs attālina no jūsu Dieva un jūsu grēki apslēpj viņa vaigu no jums, ka viņš neklausās uz jums. Tātad, Dievs, kāpēc tu nedzirdi? Dievs, kāpēc tu novērsi? Kāpēc tu esi tik tālu? Faktiski, ne pats Dievs attālinās, bet tu attālinies. Un tāpēc Bībelē teikts tā, ka tuvojieties Dievam un viņš tuvosies jums. Tātad šķīstiet savas rokas, labojiet savas sirdis. Kungs saka, es gribu būt tuvu, tikai tu no manis neattālinies. Ļoti svarīgi, lai tavā un manā sirdī būtu Dieva miers. Līdzīgi kā bija vissvētākā vieta teltī, kur bija Dieva šķirsts, kur Dievs atklājās virs vāka, kur viņš runāja, tādā veidā, ka cilvēkam ir miers sirdī, cilvēks spēj saklausīt tā kunga balsi. Viņa runā, viņa uzrunā, tad, kad mēs esam samierinājušies ar Dievu. Arī bija tāda līdzība reiz, kāds cilvēks, viņš pazaudēja kūtī, kur siens bija pulksteni. Un viņš redzēja, ka viņam neizdodas atrast, un jau pietrūka pacietības, bet viņam tas pulkstenis bija dārgs, nevis tāpēc, ka viņš dārgi maksāja, bet tāpēc, ka viņš bija uzdāvinājis no cilvēka, kurš bija viņam ļoti dārgs un ļoti mīļš. Un viņš izgāja pie šiem te puišiem un saka, kurš šo te pulksteni atradīs, tam es iedošu 20 eiro. Un, protams, šie zēni ieraudzīja, ka nu, iespēja ir tāda nopelnīt, un viņi ieskrēja, meklēja, kurš ātrāk to atradīs, un viņi izgāja un saka, mēs nevaram atrast šo pulksteni. Tad piegāja kāds zēns un saka, vai es varētu pamēģināt atrast šo pulksteni? Viņš saka, nu, aizēj, pameklē, diez vai tev tas izdosies. Viņš iegāja, un jau pēc 5 minūtēm viņš iznesa un iedeva šim te saimniekam šo te pulksteni. Viņš saka, kādā veidā tev izdevās atrast šo pulksteni? Viņš saka, kad es iegāju šai kūtī, es apstājos un es uzmanīgi klausījos, no kurienes ir šī te skaņa, kad tikš pulkstenis. Un viņš saklausīja šo te skaņu un viņš paņēma šo te pulksteni. Tātad ļoti svarīgi, lai es nomierinos, ļoti svarīgi, lai es varu vienkārši lūgt kungam, kungs piedod man, ka es pazaudēju mieru, kungs mans, es lūdzu piedod, ka esmu attālinājis, tāpēc, ka manā dzīvē atnākuši grēki, atnākusi zūdīšanās. Piedod man Dievs par elkiem manā dzīvē. Atceros no savas dzīves tādu piemēru, kad bija notikusi situācija manā dzīvē, un, protams, es aizgāju gulēt, iemigu, un no rīta, kad es pamodos, es jūtu, ka man nāk tās domas par vakardienu, par to visu konfliktu, kurš notika, un man no paša rīta jau, vēl es nebiju piecēlījis, jau nāca šis te nemiers manā sirdī, un es sadzirdēju Dievu balsi, tātad es dzirdēju guļot gultā, tev vajadzīgs mans miers, sargi mieru savā sirdī. Dievs vēlas, lai jau no paša rīta, tad, lai mēs varētu viņu dzirdēt. Arī Jesajas 50. Nodaļā, 4. un 5. pāntā ir pravietojums par Jēzus Kristu. Tad, kā Jēzus bija vadīts, kā vispār šodien arī grib Dievs šodien runāt, kuros brīžos. Un te rakstīts ir, Dievs, tas kungs, man ir devis gudru mēli, ka es ar savu uzrunu protu stiprināt nogurušos. Kādā veidā viņš runā? Kā Dieva mute, arī Bībelē teiks tā, kas runā, lai runā kā Dieva vārdus.
Viņš ir rakstījis, viņš uzmodina mani ik rītu, viņš ierosina manas ausis, lai es uzmanīgi klausītos kā māceklis. Tas kungs atvēra man ausis, un es neatteicos un neatkāpos. Tad ik rītu Dievs uzmodina, Dievs pamudina, cerēs ir naktī Dievs uzmodina, Dievs grib runāt ar tevi. Ļoti svarīgi, lai es neatsakos un neatkāpjos. Es negribu Dievs. Zini, kāds arī teica tā, ka mēs esam gatavi izdarīt visu un atdot visu, ko vien Dievs vēlas tikai līdz tam brīdim, kamēr viņš vēl nav sācis ar mums runāt, ka mums tas ir jāizdara. Tad mēs esam gatavi uz daudz ko, bet tad, kad viņš sāk runāt, nē, es laikam esmu pārpas. Nē, laikam tas nevar būt Dievs, kurš tagad to runā. Tāpēc šodien mēs runājam par to, lai tas kungs palīdz mums, lai mēs skaidri dzirdam, mēs saprotam, ko Dievs saka. Viņš var runāt uz mums caur pravietisko balsi, caur atklāsmi. Tad ir vīzijas, kuras Dievs atklā, mēs lasam jaunajā derībā par to, un Dievs arī aicina mūs 14. Nodaļā, 1. Korintiešu 1. Pantā, ja, lai mēs esam tie, kuri šodien dzenamies pēc mīlestības un pēc garīgām dāvanām, un it īpaši, lai pravieto. Tātad pravietiskā balss ļoti labi, tas ir dots priekš draudzes, lai mēs varētu dzirdēt, ko tas kungs šodien saka, gan draudzē, gan viņš saka indā. Un, protams, visas atklāsmes, visas balss, kuras mēs šodien dzirdam, ir jāsaskaņo viss ar Dievu vārdu. Tad mēs skatāmies visu, tātad, kā saka Dievs, mums jāzina Dievu vārds, un tātad mēs visu filtrējam caur šo te vārdu. Lai Dievs svētī, lai Dievs palīdz, lai arī tavā dzīvē ir šī te balss, kura runā, kura uzrunā, kura pamudina, kura varbūt arī atklāja kaut ko tavā dzīvē, izgaismojot kaut kādu grēku, bet es ļoti labi, ka Dievs runā, ka tu esi viņa dēls, tu esi viņa meita, tu esi viņa bērns, un tēvs, viņš runā ar savu bērnu, viņš māca savu bērnu, un viņš nepamet savu bērnu. Lai Dievs svētī, lai mēs katrs beigās, atnākot pie viņa, mēs varam pateikt, ka mēs esam necienīgi kalpi, mēs izdarījām to, kas mums bija jāizdara, mēs dzirdējām, kas mums bija jāizdara, kas mums bija individuāli jāizdara mūsu aicinājumā, un lai mēs no viņa sadzirdam šo balsi, ka tu godīgais, tu uzticamais kalps, tu biji uzticīgs par mazumu, tagad ieji sava kunga priekā, lai Dievs svētī jūs visus uz redzēšanos.